Re, viss ēters ir te! Kategorijā pārsteigums svaigu pavasara elpu iepūta žurnāls Tvērums. Šajās dienās tas nāk klajā jau ar trešo numuru, bet tā pieteikums pārsteidz ar mundru jaunās paaudzes filozofijas interesantu skatu uz daudziem šķietami nesaprotamo, varbūt smagnējo elitāri noslēgto pasauli. Bruņojušies ar ambīcijām, 9 jauni filozofi un 1 jauna māksliniece uzrunāja, pārsteidza un šo ceļu šķiet turpina joprojām. Tas nudien būtu pārsteigums, ja Kristiāna Brektes sienas gleznojums veltījums Džemai Skulmei uz Rīgas 40. Vidusskolas sienas nebūtu kļuvis par rudens balsojumu pārsteigumu. Fonda mākslai vajag telpu paspārnē tapušais gleznojums izraisīja piparoti asas diskusijas un karojošu viedokļu sadursmi, pārsteidzot sabiedrību un droši vien arī pašu mākslinieku. Pārsteigums sadaļas ziemas balsojumā priekšplānā izvirzījās izdevums Slēptā dzīve, homoseksuāļa dienas grāmata 1927-1949. To klajā laida izdevniecība Ascendum un biedrība Mozaīka, pārsteidzot ne tikai Latviju, bet arī visu pasauli ar šo unikālo vēsturisko materiālu, kam līdzīgas satura un apjoma būtu grūti atrast. Jūrmalnieka Kaspara Aleksandra Irbes ilgstoši slepenībā turētā dienas grāmata ir nevien personisko kolīziju atveic vārdos, bet arī skats uz tālaika sabiedrību un ikdienu, uzbarot realistisku un vienlaikus arī pārsteidzošu laikmeta ainu.